Islandes dienvidrietumos esošā Reikjaneses pussala kā uz pulvera mucas. Pēc nemitīgām zemestrīcēm, kas pussalu purina jau kopš oktobra, vulkāna izvirduma draudi pieauga ar katru stundu. Starp 30 tūkstošiem apdraudētās pussalas iedzīvotāju arī latvieta Ilze, kas Islandē ar vīru un bērniem dzīvo kopš 2008. Gada. Šo gadu laikā gan vulkāna izvirdumi, gan par tiem brīdinošās zemestrīces piedzīvotas vairākkārt, bet šoreiz sajūtas ir citas. Geoloģiskā aktivitāte fiksēta krietni tuvāk apdzīvotām vietām. Mums bija viena negulā nakts kaut kad pa nedēļu, kā mēs modāmies no kaut kādas pusnakts sākās, jā. Tas nav tā rībēšana šausmīga, tā kā tu krīt no gultas ārā, bet nu viņa ir riebīga, ja, tev mājās viss, kas var grabēt un klabēt, viņš grab un klab. un tā, jā, diezgan tā. Un tad piekdien, ap pusdienas laiku sākās Tā, ka patiešām stipri, ka lielākā daļa zemestrīču pārtām trim ballēm, kas ir tagad tā jūšanas robeža, un tā, ka visu laiku. Apdraudējumā tiešākajā zonā esošais Grindavīkas ciems tagad atgādina spoku pilsētiņu. Naktī uz sestdienu pieņems lēmums to pilnībā evakuēt. Šādu pavērsienu Ilze neatminas pēdējo 50 gadu laikā. Turklāt riskam pakļaut arī citi reģiona ciemi, to skaita Ilzes apdzīvotā Keflavīka. Ja izvirdums notiek zem ūdens un ir sprādzienveidīgs, tas var radīt dūmu stabu, kas apņemtu visu pussalu. Savukārt, ja virzemē, tas ir risks infrastruktūrai. Problēma numur viens ir tajā, ka tur tūmā ir spēkstacija, kas apgādā Grindavīku ar elektrību, arī Keflavīku un tālākos ciematus ar elektrību. Un, kas ir pats galvenais, ja elektrībai mums vēl ir plāns B, tad viņi apgādā mūs ar karsto un augsto ūdeni. Un palikt ziemas laikā bez karstā ūdens, arī bez augstā ūdens, bet ja dzeramu ūdeni vēl var nopirkt veikalā, tad karstais ūdens tā ir apkura. Panikas nav, bet par evakuāciju runā visi. Arī Ilzes ģimenei ir plāns. Viņiem ir kemperis, kas rada drošības sajūtu. Taču vislielāko uztraukumu rada tieši neziņa un gaidīšana. Ilzes mājās visu laiku ieslēgts televizors, lai sekotu ziņām. Ir cilvēki, jā, tad domā, ka vulkāna izvirdums ir šaus, ka oj, kā nevar sagaidīt, ka ies un skatīsies, bet tādu cilvēku nav tik daudz. Šoreiz visi ir tiešām staptaukušies. Islande ir viens no geoloģiski aktīvākajiem reģioniem pasaulē ar vairāk nekā 30 aktīvām vulkānu sistēmām. Paula Markusa, Latvijas televīzija.